Šīs ir pieci. Pieci brauc turpinās piekdienā 10. jūlijā bez 28. vakarā un oficiālais skolu jaunatnes dziesmu un deju svētku radio raida šeit no stikla studijas stacijas laukumā pie Origo un man ir liels prieks, ka mums ir pilna studija ar viesiem Kristīna Stādi priekšā. Jā, šī ir bijusi aizraujoša nedēļa mums visiem šeit stacijas laukumā un ceram, ka arī jums pie radioaprātiem un projekta 5LV dziesmu un deju svētku studijas stacijas laukumā atbalstītāji noteikti ir pelnījuši mūsu pateicības vārdus, jo bez viņiem tas nebūtu iespējams. Mēs kā radio esam ar lielām idejām un lielām domām un tāpēc vienmēr ir ļoti jauki, kad atrodam fantastiskus cilvēkus, kas ir gatavi mūs atbalstīt, pabalstīt un mēs visi varējām šīs 5 dienas un arī turmākās 2 dienas būt šeit stacijas laukumā un būt tuvāk jums, dargie klausītāji. Tāpēc tagad vēlos dot vārdu mūsu vadītājiem Kārlim Dagilim. Tāpat studijā mums ir tirdzniecības centra Origo pārstāve Maija Porozoviča un Kaspars Obersts, kas ir uzbūvējis mūsu lielisko Obikon verandu šeit, kurā mēs esam dzīvojušies uz nebēdu. Tāpat, diemžēl, studijā nav pievienojies Latvijas dzelzceļš, bet arī viņiem vēlamies teikt lielu paldies. Vārds Kārlim! Labdien, jā, labdien arī mūsu pārējiem viesiem. Es jau drīzāk tā kā es jau esmu iegājis studijā un arī pabijis šajās dienās un tik tiešām ir bijis liels prieks vērot kāda neparasta rosība stacijas laukumā šeit pie tirdzniecības centra Origo ir notikusi šajās dienās. Mūsu studijā, 5LV studijā šeit ir viesojušies Nu, mēs tā reitinam apmēram kādu 1000 cilvēku, nu, ieskaitot arī tos korus, kas uzstājās koru cīņās, un mums ir bijis liels prieks, ka mēs esam bijusi daļa no šo skola jaunatnes dziesmu un deju svētkiem. Nu, svētki, protams, nav beigušies, un arī šeit studija būs nākamās 2 dienas, bet man liekas, ka tas lielākais darbs jau ir izdarīts, un tiešām liels paldies gan tirdzniecības centram Origo, gan arī Latvijas dzelzceļam, gan arī dzen Latvijas valsts radio un televīzijas centram par šo iespēju šeit būt. Man liekas, ka šī kompānija, kas mums ir jau, nu, tā kā savākusies kārtējo reizi pierāda, ka šeit stacijas laukumā viss kaut ko var interesanti izdarīt, līdzīgi kā dod 5 maratona laikā arī šajā jūlija mēnesī mums ir bijusi tā lieliskā iespēja šeit būt un liels paldies arī viņiem par to un arī Obikon verandai par to, ka mūsu studija šeit ir uzbūvējusi un tik tiešām tā ir ļoti mājīga un mums ir bijis vislabākajā kārtībā. Tā kā tiešām esam ļoti, ļoti priecīgi un ceram, ka arī dalībnieki, dalībnieki gan droši vien tik daudz neizbauda mūsu saturu, bet tad, kad atgriezīsies mājās normālā ritmā, tad varēs vēlreiz varēs izbaudīt svētkus un apskatīties mūsu YouTube kanālā, kas un kā īsti ir noticis. Un varēs redzēt arī, kā Kārlis dziedāja pirmajās koru cīņās. Tieši tā. Kāda šī nedēļa ir bijusi jums, Origo? Jūs ikdienā šeit tomēr notiek nedaudz citas lietas, tāpat Origo Summer Stage aicina uz koncertiem katru ceturtdienu, bet... Un piekdienu, jā. Kā jūs esat izbaudījuši dziesmu un deju svētkus šeit? Nu, Origo īstenībā atrodas visu notikumu krustpunktā. Mēs esam pašā pilsētas centrā, kur mums iet cauri tik daudz cilvēku notikumu katru dienu. Un arī kultūras aktivitāšu centrs Origo Summer Stage, ka tagad tāds pilsētas spogulis stacijas laukumā, kas visas vasaras garumā piedāvā sajust un piedzīvot visu Latvijas nozīmīgāko pasākumu, festivālu, un arī radio, garšu uz vienas skatuves. Un īstenībā radio mums ir bijusi lieliska pieredze, jau maratona dod 5 laikā, mēs par to ļoti priecājamies un patiesībā lepojamies ar to. Un runājot par dziesmu svētkiem, nu tie gadi, kad notiek dziesmu svētki, tie vienmēr ir īpaši. Vai tie ir pieaugušo, nu vai tad lielie dziesmu svētki, vai tie ir kā šobrīd skolu jaunatni dziesmu svētki. Tie dod iespēju katru dienu sajusties, kā tad, kad tu atrodies vai nu kā dziedātājs vai dejotājs uz lielās skatuves, bet tu to sajūti dabū šeit katru dienu faktiski. Ja, un arī pagājušā nedēļa bija pilna, tik daudz cilvēku bija šeit un visi tie notikumi, kas šeit un vēl 2 dienas priekšā. Tieši tā. Un lielais meetups arī ar citu būs pēc dažām minūtēm. Un tiem, kas nezinu, kas ir meetups, tas nav domāts jums. Jā, Kaspar, mēs dažus mēnešus atpakaļ uzvanījām jums un teicām, mums vajadzētu uzbūvēt radio studiju vai bieži gadās tādi neordināri projekti, kuros tagad radio jābūvē vai varbūt, nezinu, vēl kādas interesantas būvis. Nu, vispirms labvakar, radio ir pirmo reizi tāda studija.
lielos vilcienos, nu, tas bija tāds neliels izaicinājums varbūt tās, bet nu, ja tā pasēdi, nomierinās, padomā, tad nu, mēs sapratām, ka mēs to varam izdarīt. Un tas ir interesants projekts, interesants piedzīvojums, un mēs to ar prieku akceptējām. Un... Bet šī arī bija tā kā sākotnēji domāt kā radio studija, vai šis projekts ir speciāli mums būvēts un patiesībā šo nekur tā citur īsti nevar izmantot? Nē, nu šis ir unikāls projekts, šis tika būvēts šīm vaidzībām un. Viņš pirmkārt jau ir sadalīts ar to, kad ir divas telpas. Gan infocentrs, gan radiostudijā. Bet ikdienā pārsvarā tās ir tā kā viena telpa. Un šis ir speciāls projekts. Bet tas ir tikai verandas, ja? Tas ir verandas, tās ir piemājas verandas. Mēs varētu šo verandu ņemt un vest uz mājām un likt savu radio studiju. Lielos vilcienos viņa tāds arī ir tās verandas, tikai viņas nāk vienkārši pie mājas klāt. Kā ir jums pašiem vai Maija, Kārli, Kaspar, jums ir sanācis pašiem pielīties dziesmu deju svētkos kādreiz savā karjerā vai dzīves laikā? Ir, protams. Kad? Kad un ko esat darījis? Tas ir bijis, nu jau tagad diezgan pasen, bet nu, tas ir bijis un ir dažādi piedzīvojumi bijuši gan dažādos reģionālos dziesmu svētkos, gan arī lielajos. Ir nācies ar saviļņojumu stāvēt lielajā korī un protams, kad arī katru reizi pirms dziesmu svētkiem tiek apsvērta iespēja atkal pievienoties bijušajiem vai kādam citam korim dēļ šīs sajūtas, lai atkal kāptu uz dziesmu svētku skatuves un izbaudītu to, ko mēs skatās, kas tur esam bijuši. Zinu, par ko es runāju tagad. Par tām skudriņām, vai ne? Jā, nu man, es tagad, kad braucu šurpu studiju, tad es sāku rēķināt, kad nu, skolēnu dziesmu deju svētki man tā kā nedaudz tuvāk kā lielē, jo es pats esmu pirms 20 gadiem, 95. gadā piedalījies deju svētkos. Tev pašos, kuros es? Deju svētkos piedalījos, jā, un tad arī lietas un... Tā kā visus... vienmēr. Jā, tas tāds kārtīgs pārbaudījums. Kārlim ir uzdots šis jautājums. Kārlis, mēs jau zinām, viņš kuru cīņās dziedā. Nē, es arī esmu dziedājis. Es savas skolas vīru korī ilūzija biju tenors un tikai es neatceros, kuri dziesmu svētki tie vairs bija, vai tie bija skola vai pieaugušie, bet es atceros, ka man bija arī tāds krekliņš ar tādu zilu uzrakstu ilūzija. Man liekas, ka tie bija skolēni, bet es varēju aloties. Bet es esmu stāvējis un es arī esmu izjūtis tās skudriņas, kā tas ir stāvot tur lielajā aizstrādē un dziedot. Šajā nedēļā mums ir tāda arī rubrika patriotiskākā dziesma. Kas ir jūsu patriotiskākā dziesma? Iedzināms tūrī. Nē, nu, man šķiet, ka laikam tomēr patriotiskākā Latvijas dziesma ir Dievs svētī Latviju. Nu, tā jau laikam ārpus konkurences, vai ne? Bet kur ir tāda, kur kādreiz izdzirdot, nu tā stirpiņas noskaņa, domāju, jā, tā ir mana tēva zeme, tās ir manas mājas. Vai ir tāda dziesma kāda, kur vienmēr izdzirdot liekas, tā es esmu īsts patriots, tā ir mana dziesma. Tās ir biežāk, tās ir dziesmu svētkos, un tās vairāk ir nu, tās, kuras arī skantājā dziesmu svētku noslēguma koncertu kulminācijā, kad nu, tad nāk arī tā pievienotā vērtība, tās emocijas, un tad jau arī... Bet kaut vienu, nu, nosauc. Nu, redz... Manai dzimtenē, jā, bet man pēdējos dziesmu svētkos patika Erika Ešenvalda dziesma. Mm-hmm. Tā kā nu katram savu patriotiskā dziesmu mums šeit ir jāatgādina arī, ka pēdējo divu nedēļu laikā jums, dārgie klausītāji, ir bijusi iespēja balsot par patriotiskāko dziesmu Latvijā un to vēl noprojām līdz pat šai svētdienai līdz 16:00 vakarā jūs varat izdarīt 5LV mājaslapā, nobalsot par savu Latvijas patriotiskāko dziesmu un svētdien 16:00 stundu pirms noslēguma koncerta Meža parka estrādē Artis Vols būs šeit studijā, lai atskaņotu 10 Latvijas populārākās patriotiskās dziesmas. Jā. Kas mums, Kārlis nepateica neko par patriotiskāko dziesmu? Man liekas, ka visas, kas ir tajā sarakstā, ir ļoti, ļoti patriotiskas un grūti izvēlēties. Bet nu, man šobrīd vismaz galvā no tām pašam skan tik un tā nāk rudens apgleznot Latviju. Bet jā. Nepūlies, Kārli nepiesauc rudeni, No vai. Šī dziesma... Šodien ir ļoti rudenīgs laiks, un Latvija tomēr brīnišķīga zeme. Skatais, ka rūdzi nesameklē un neuzliek ar. Nē. Šo dziesmu mūsu pretinieki dziedāja koru cīņās, un mēs zaudējām līdz ar to.
Dārgie studijas biedri, dārgie klausītāji, mēs vēlreiz vēlamies pateikt visiem paldies, ka iesaistījāties, paldies, ka klausījāties visu šo nedēļu un klausieties vēl turmākās divas dienas, ir jums iespēja nākt šeit un redzēt, kāds iztās radio dzīvajā. Paldies vēlreiz Obikon. Mums arī liels ekrāns turpat blakus. Jā, Obikon verandām, paldies Tirdzniecības centra Morigo, Latvijas dzelzceļam, Latvijas valsts radio un televīzijas centram, paldies visai 5LV un Latvijas radio komandai. Paldies, atā! Tu klausies 5LV.